Mūsu aptaujā jau otro nedēļu līderis ir Aigariņš un dziesmu fotogrāfija. Aptaujā ieskrienoties, apsteidzot iepriekšējos līderus, lauku muzikantus un dziesmu Meiteni no Rīgas. Kopā ar tevi fotogrāfijā paslēptā dzīvi vecā albumā vienmēr kopā ar tevi fotogrāfijā paslēptā dzīvi vecā albumā. Otrajā vietā mums ir novembra aptaujas sākuma līderi, lauku muzikanta un dziesmu meitene no Rīgas. Kur tagad esi, meitene no Rīgas? Kur tevi meklēt, vīne Londonā? Es tevi gaidu vecā gimnāzijā, kur pirmo balsi vējojītu man. Līderi trīnieku mums noslēdz Dobeles zemesargu ansamblus ar dziesmu Vai atceries zēnu? Sveiciens vēlreiz slavenajam Jērsikas orķestrim. Jūs pagaidām esat ceturtie. Piektajā vietā ir Uģis Miezītis un Ādažu vīru vokālais ansamblis. Un dziesma No kurienes. Un sarunājoties ar dalībniekiem, jautri apspriedām dziesmas nosaukumu. Kā jau mēs spriedām, nākamā dziesma būs Uz kurieni? Nu, nezinu. Pagaidām jāatrod dzēnies, kas ir tādas vārdas rakstījis. Ka... Es uzrakstīšu. Uģis uzrakstīs, visi kārtībā, jābūt tikai melodijai. Bet runājot par šo dziesmu, kā tā vispār ir tapusi? Tā kā es kādreiz arī strādāju Radio 2, tad es te kādreiz painteresējos, kas tur notiek, un atklāju vasarā, kad tiek izsludināts konkurss, nu, dziesmu konkurss, veltījums Baltijas ceļa 25 gadai. Un sāku šķirstīt mājās dzejoļu grāmatas un atradu Jāzepa Osmaņa dzejoli. Un tas man momentāli tā aizķēra, jā, vai iekrita sirdī. Brīnišķīgi, ceru, ka dziesmai būs laba panākuma mūsu dzintara dziesma aptaujā un gaidīsim tad arī nākamo kopsadarbību, kādu jaunu citu dziesmu. Nu, cerība mirs pēdējā, tā parasti saka. Amigo dzintara dziesmas, lai mūžam dzīvo Latvijā! Man jautā, no kurienes pasmaidu es, vai redzi tās gaišsīlās pāmales, kur sīlī pret gaiziņu galotnes klānā, tur Latvija, Latvija, tā zeme mana. Kur sīlī pret gaiziņu galotnes klānā, tur Latvija, Latvija, tā zeme mana. Man jautā, kas esmu, atsmaidu kas,
brīvs pilsonis nāku no Baltijas. Tur vairāk par visu mīl nākotni brīvu. Tur mana tauta, tur latvieši dzīvo. Tur Daugavas krastos ir meiteņu daudz. Sirds vienu no viņām par līgavu sauc. Ko meklēju citur, vai viņu es vīlu? Es tikai viņu un Latviju mīlu. Ko meklēju citur, tikai viņu un Latviju mīlu. Man jautā, no kurienes pasmaidu es, vai redzi tās gaizilās pamales, kur sili pret gaiziņu galotnes klānā. Tur Latvija, Latvija tēl zeme mana, kur sili pret gaiziņu galotnes klāna. Tur Latvija, Latvija tēv zeme mana. Man jautā, kas esmu, atsmaidu kas, brīvs pilsonis nāku no Baltijas. Par visu mīlu nākotni brīvo. Tur mana tauta, tur latvieši dzīvo. Tur vairāk par visu mīlu nākotni brīvo. Tur mana tauta, tur latvieši dzīvo. Skatītājs sestajā vietā esat iebalsojuši Hariju Ozolu un Santu Zapacku. Viņi izpildi dziesmu Paprasiet. Nu paprasiet, kā viņam trūkst, varbūt viņam pietrūks mūs. Varbūt caur skudru skrējām, viņš uzzināt grib, kur mēs ejam. Bet varbūt no pelākas, pelākas dienas viņš izmūrē vēļu sienas. Bet varbūt ar palāku, palāku dienu viņš parāda, kur lai skrienu. Un septītajā vietā dziesma Bučas. To izpilda Crazy Dolls. Katru dienu vieni lieli prieki, sani burju vārdi teikti. Šuri muri pieci balti, kad ir radiet, kur ir laime, saka Bučas. No mammas un papus vien lielas apaļas bučas. Un astotajā vietā mums ir grupa Apaceļš un dziesma Dzīvotprieks. Kur bagru jūra un vīri skrien, mūs mīļā Latvijā gan kā pa savam iemīt. Kur līgum pries un zaudis slien, mazām letiņām būs pašām sava vieta. Šī dzēles spēku zinu, būs tās sieņas mūžu vec, kad strādāt un neplēpām, tad arī skaidrs lec. Vien paveries bez steigas, lai arī ceļš šķiet grūts, vien kamēr tiec uz kājām, tiek dažreiz kumos rūt. Un novembra aptaujas šīs nedēļas starp rezultātus noslēdz Laimas muzikanti un dziesma Vokors īt. Es aizēju skatītāji, šie ir tikai starp rezultāti. Kā jau jūs zināt,
Visprecīzāk varat sekot mūsu aptaujas balsu maiņai mājaslapā dzintaradziesmas.lv. Tur, protams, varat dziesmas arī noklausīties, noskatīties un arī nobalsot. Nobalsot varat arī draugiem LV sadaļā un, protams, zvanot pa tālruni 262-00-000. Par balsojumu papildus nekas nav jāmaksā. Un atceraties, viss ir jūsu rokās, kuras divas dziesmas nokļūs mūsu pusfinālā. Uz tikšanos jau nākamnedēļ. Atā un Latvijas Radio 2 ētrā jau rīt!